laukumā mūsējiem. Un iegūst ripu Džeriņš, meties vārti! Andris Džeriņš skaitliskajā mazākumā gūst vārtus, un tie ir viņa otrie vārti šķiet skaitliskajā mazākumā. 1-0. Džeriņš jau ir pierādījis šajā sezonā, ka viņam ir labs metiens. Teicam, Andris Džeriņš, un tie viņam jau 8. Gūtie vārti šo sezonu, un 16. Rezultātas punkts. Redzam, atkārtojumā nomainās abas komandas, nu, un tā miegaini spēlē Spartaks. Neredz to, kur spēlē ripu, un ripu savāca Andris Džeriņš ļoti spēcīgu metienu izdara, un tas ir precīzs. 1-0 Ivanāns. Lūk, kā līksmo Ivanāns gatavs sadauzīt stiku. Ripu tad varbūt arī sanāk metiens pa vārtiem, un šeit jāmet pa vārtiem, jau ir pēdējās sekundes. Metiens vārti! Vārti pēdējā sekundē Žiru! Un Žiru turpina savu rezultātu sēriju. Man likās, tūlīt jau atskanēs sirēna. Sirēna arī atskanēja, bet līdz ar šo sirēnu ripu ieldo vārtos. Nu redzēs, vai tiesnešiem vēl būs jāskatās video un jāvērtē, kurā brīdī tika gūti vārti. Vai vēl tas notika periodu laikā, vai viena sekunda palikusi. Lūk, kā bija 12 sekundes atlikušas, kad uzsākām uzbrukumu no savas zonas. Un 11 sekundes vajadzēja vārtu gūmam. Nu, teicam, Aleksandrs Žiru, fantastisks metiens. Jā, iemetiens laukuma centrā, vārti ir gūti. 15. Vārti šo sezonu Aleksandram Žiru. Un, kā jau pieminēja, 6. Spēle pēc kārtas. Lieliska perioda izskaņa. Mainieki, rip paliek uzbrukuma zonā. Krišāns Redlis, labs piespēles. Metiens un vārti! 3-0 un Arvīds Reķis būst vārtus. Pirmos vārtus. Tajā sezonā Reķim bija divas rezultīvas piespēles. Tagad viņam pirmais vārtu gums. Tikai 13 sekundes mūsējiem nepieciešams. Rāda gan dublānā karsumu. Nu, varbūt karsums mainīs tomēr. Rips lidojam virzienu. Reķis meta pa vārtiem. Nu, Reķis un karsums. Tagad abi pārspriež šo epizodu, kuram pienāks vārtu gums. Mēs skatāmies atkārt. Soda metiens. Mikam iespēja gūt vārtus. Miks Indrašs pret Janu Lašāku. Nu, iesludojas Miks Indrašs. Gatavs duelim Jans Lašāks. Miks Indrašs! Eleganti! 4-0. Miks Indrašs otrie vārti skaitliskajā mazākumā. Šajā mačā mums un 4-0. 4-0 un pēc ilgāka pārtraukuma vārti arī Mikam Indrašim 11. Sezonā. Un jāsaka, ļoti eleganti viņš apspēlē Janu Lašāku. Lūk, vēlreiz atkārtojumā nomānu Lašāku aizsūta vārtsargu uz vienu pusi un pēc tam viegli raida iesludina ripu.